Kāpēc mākslīgajam intelektam ir halucinācijas? Vai tev bijis tā? Tu uzdod tam vienkārši jautājumu, un tas atbild tev ļoti precīzi, ar piemēriem, pamatojumiem, bet pilnīgas muļķības. Tad kāpēc tā notiek, ja mākslīgais intelekts ir tik gudrs? Atbilde ir tāda, ka tas nemaz nav veidots, lai atbildētu faktuāli pareizi. Tas veidots, lai atbildētu statistiski pareizi. Ko tas nozīmē? Pats pirmais GPT modelis tika trenēts uz Amazonas internetu veikala klientu atsauksmēm. Piemēram, te ir putekļu sūcējs. Ja mēs paskatāmies lejā, mēs redzam, ko cilvēki teica, kas viņiem patika, kas viņiem nepatika. Viss tas tika saprots mākslīgajam intelektam, un pēc tam, kad bija apmācīts, tam deva uzdevumu. Tam iedeva sākuma tekstu, piemēram, šis putekļu sūcējs man, un tālāk viņam vajadzēja izdomāt nākamo vārdu. Un nākamo vārdu pēc visu tā konteksta un pēc visas informācijas, ko viņš ir iemācījies. Un pārsteidzošā kārtā zinātnieki pamanīja, ka tas ļoti loģiski un pareizi, tā kā iedrās kontekstā, spēja izvēlēties nākamos vārdus, un tādā veidā radās pirmais ģenerators, pirmais teksta ģenerators tieši no šīm atsauksmēm, un tas bija tā, ka cilvēki pat nevarēja atšķirt, ka to rakstījis mākslīgais intelekts, izklausījās, ka tiešām ir rakstījis cilvēks. Un tieši uz šī paša principa tas balstās arī tagad. Ja tu tam paprasti jautājumu, tas nevis paskatās savā pierakstu kladē un skatās, kas ir patiesā informācija, ka tu novērtējis, tas rēķina varbūtības nākamajiem vārdam, nākamajiem simboliem, un to, kam ir lielākā varbūtība, to tas arī parādīs. Tagad tev visdrīzāk rodas nākamais jautājums, ja ChatGPT nezina atbildi, kāpēc tas vienkārši nevar pateikt, es nezinu? Kāpēc tam jāsāk fantasēt kaut kādas lietas, kuras nemaz neeksistē? Un atbilde ir tāda, ka tas strādā līdzīgi, kā strādā mūsu izglītības sistēma. Studentiem tiek iedots informācijas apjoms, kas jāiemācās, un tālāk tiek iedots tests. Testā ir atbilžu variants A, B, C, D, un pēc tā, kā viņš atbild, tiek izvērtēts, cik labi šī informācija ir iemācīta. Un mākslīgais intelekts ļoti līdzīgā veidā atbild šiem jautājumiem, un tas ātri saprot tādu lietu, ka ja tas nezina atbildi, un tas atbild, ka nezinu, vai arī vienkārši atstāšu informāciju tukšu, tas dabū 0 punktus. Savukārt, ja tas ja tas pilnīgi kaut vai nejauši min šīs lietas, tad ir 25% iespējamība, ka tas dabūs punkts. Savukārt, ja tas ir par 70% pārliecināts par atbildi, bet 30% kļūdās, tam ir vēl mazāk motivācija neko neatbildēt, ir liela iespēja, ka viņš dabūs punktus ar šo minējumu. Un nav jau tā, ka viņš apmānīja zinātniekus un tagad ir liekas gudrs. Arī zinātnieki saprat, kā tas strādā, bet viņi nonāca pie secinājuma, ka ja mākslīgais intelekts atbildēs tikai uz jautājumiem, uz kuriem tas 100% pārliecināts, tas nespēs atbildēt ne uz vienu jautājumu. Mēs visi zinām Sokrāta teicienu, ka es zinu tikai to, ka nezinu neko. Lieta pierādīt, ka tā ir tāda, kāda tā ir ļoti grūti. Tāpēc tiem nācās ieviest kaut kādu pieļaujamo šaubu faktoru, šaubu procentu, pie kura tas novērtē, ka tas kaut ko zina. Un tas ir iemesls, kāpēc visiem mākslīgiem intelektiem ir halucinācijas. Tiklīdz kā viņš pieņem izdomāt lietu par patiesu, tas sāks no tā atvasināt jaunas lietas, lai pamatotu to, ka tas tā ir.